Lielupe, otra lielākā Latvijas upe. Makšķernieku sapnis un airētāja darbnīca. Savus pēdējos 30 km pirms ietekas jūrā tā rāmi plūst gar Jūrmalas pilsētu. Pavasara pāli un vētru laikā grīvā sadzītie jūras ūdeņi te izveidojuši pļavas ar visai savdabīgu augu valsti. Pirms Jūrmala tapa par atpūtnieku pilsētu, tā bija vienkārši mazapdzīvota jūras mala. Tikai vietumis aiz kāpām slējās pa kādai zvejnieku sētai, kur smaržoja pēc darvas, priedēm un zivīm. Atpūta toreiz vēl bija maz zināms svešvārds. Tas nav nemaz tik sen, kad cilvēks atklāja, ka jūra labi der nevien zvejošanai, bet arī atpūtai. Pateicoties šiem atklājumiem, radās Jūrmalas kurorta pilsēta. Tās lielākais kapitāls ir 32 km garā smilšu pludmale, kas vasarās pievelk tūkstošiem atpūtnieku, un ne tikai no Latvijas. Jo tik garas un skaistas pludmales nav nevienai citai pilsētai Baltijas jūras krastā. Taču pludmale nav vienīgā Jūrmalas bagātība. Aizbrauciet uz Ķemeriem. Nekur citur Rietumeiropā nav tik daudz sēravotu kā tur. Tā ūdens ir veselīgs gan sejas mazgāšanai, gan arī dzeršanai. Pateicoties sēravotiem, radās Ķemeru kūrvieta. Tās pirmie klienti bija Kurzemes muižnieki, bet tagad Jaunķemeru baseini, ārstniecisko dūņu vannas un citi labumi ir pieejami ikvienam. Ārstēšanās tie ir tīrā izpriece, jo tā balstās uz saudzīgām procedūrām, kurās izmanto lielākoties dabiskus līdzekļus un ārstnieciskos materiālus. Īstā vieta, kur atbrīvoties nevien no dažādām kaitēm, bet arī no stresa. Lielupe, jūra un sēravota – tie, protams, nav vienīgie Jūrmalas dārgumi. Šai pilsētā ir daudz ko piedāvāt saviem viesiem. Jūrmala nav skopa. Ir liela iespēja, ka vakarā viņa jums uzdāvinās īstu mazā prinča saurietu. Vienkārši tāpat uz atgriešanos.